Sveicināti atkal esam klāt. Tātad šodien ejam cauri jaunatgrieztai stacijai. Septītā daļa, ceturtā diena. Turpināsim iesākto, jā, un runāsim par durvis, pa kurām ienāk vai atnāk dēmoniski ietekmi tavā dzīvē. Tas ir ļoti svarīgi. Un viena no tādām nozarēm tie ir sapņi. Tātad, sapņi un to tulkojumi kļūst par melu līdzekli un zīlēšanas paveidu. Ot mums arī nesen bija. Viena sieviete redzēja sapni, nu tur kaut kādas netiklas lietas un tam līdzīgi, un nu, ai, ārpāts, ko nu tagad darīt, kas nu tagad notiek, ko es dzīvē nekad to neesmu darījis, un tā. Tātad, kas ir rakstīts Cakarijas grāmatā, Cakarijas, 10. nodaļa 2. pantā. Skaties, tur pretī elka dievi runā niekus un zīlnieki pravieto melus, tie sludina izdomātus melu sapņus un viņu mierinājums ir bez nozīmes. Tādēļ jau arī mūsu tautas brāļi bija spiesti izceļot un dzīvot trūkumā kā ganāmais pulks, kam nav gana. Ja tā, tu sāks domāt, ka sapņi, ka tas ir nezin, kas te piepildīsies un vēl kas tikai būs, ja? Tad tu iekļūsi maldos, ja? Varbūt visādīgas versijas, ja? Var svētais gars piepildīt, var kaut kas pacelties no bērnības, vai varbūt kaut kas no jaunības un vēl kaut kādas lietas, ja? Bet dažkārt var vēlns vienkārši caur tavu prātu iedot tev kaut kādus sapņus, lai tevi maldinātu, lai tu tik domātu, ka ārprāts, kas notiek. Nevajag viņus ņemt vērā. Ir, protams, zīmīgi sapņi, ir sapņi no Dieva, ja? Kā tas bija Bībelē var redzēt pie dažādiem Bībeles varoņiem, ja? Bet lielākoties ir, kad velns sūc visādīgas domas, ja? Tu ieraugi sliktu sapni, ja? Un domā, ka nu ir beigas. Sapņi var būt ikdienas kņadas atspoguļojums, bet var arī būt sūtīti no Dieva vai no velna. Sapņi no kņadas atgādina acu mirkļu redzējumus, nosapņoti un izklīduši tik ātri, ka nespējam tos pat atcerēties, ja? Tādi sapņi nespēlē nekādu lomu uz dzīvē, ja? Ja tu viņus neatceries, zini, ka kaut kas bija, ja? Tas nespēlē lielu lomu. Sapņi no velna, tās ir bildes, ko Sātans zīmē cilvēku saprātā, lai tajā ieliktu ko negatīvu. Viņš zīmē tavā prātā, ja? Vai jums ir bijis, kad esat atmodušies, šausmās klap zobi, kāds skrēja tev pakaļ, gribēja tev nošaut, tu tur muki un tā tālāk. Vai vienkārši sēdējāt uz gultas nakts vidū un nevarējāt saprast, kas notiek. It kā pamodāties, bet jūtas, ko sapnī izjūtā, vajā jūs, kad vēl esat nomodā. Tādiem sapņiem ir dēmoniska daba. Cilvēks sāk prātot par to, ko redzēja sapnī. Tic šim sapnim un uzskata, ka tas ir pravietisks. Tomēr, ja jūs esat redzējis briesmīgu, šausmīgu sapni, tas nav pravietisks. Velns cenšās tev uzbrukt, velns cenšās tev varbūt novirzīt no kaut kurienes, lai tu iedziļinoties, kāpēc tas sapnis un tam līdzīgi. Ja? Sapnis, kas jūs baida un nedod miera, nav no Dieva, bet no velna. Tas ir velna rokraksts, ja? Ja sapnis izsauc nemieru, bailes, kaut kādas tādas šausmīgas sajūtas, tas nav no Dieva. Jo ko Dievs saka savā vārdā? Viņš saka, miera domas un glābšana domas man ir tikai par mani. Velns ir atnācis nokaut, nogalināt un nomaitāt. Ja? Ir starpība. Un tu var redzēt, kas tas tāds ir. Un ja tu redzi, ka tas sapnis ir no velna, pavēli vienkārši lūkšanā, saka, vācies prom, es viņu nepieņem Jēzus Kristus vārdā. Sūto tāda veida sapņus velnam ir divi mērķi – samulsināt mūs un radīt negatīvu ticību. Parasti, ja ir redzēts briesmīgs sapnis, cilvēks pamostas un sāk baidīties. Bailes ir no velna. Ka notiks kaut kas slikts, tam līdzīgas bažas veido negatīvus apstākļus. Bailes – tā ir ticības pretējā puse. Tās prestats – bailes var nosaukt par negatīvu ticību.
ja cilvēks no kaut kā baidās, tas nozīmē, ka tas tā notiks. Tas nozīmē, ka, ka tas notiks. No kā baidās, tas notiek. Ziniet, ir teiciens, ja tev bail, ka suns iekodīs, viņš jau noteikti iekodīs. Kāpēc? Bailes tā ir negatīva ticība. Vēl kas ir. Ījaba 3. nodaļa 25. pantā ir rakstīts šausmas, kuras es bijos, ja, no kurām es baidījos, ir mani aizsniegušas. Tas, no kā es vairījos, ir mani sagrābis. Kas notiek? Atceries, garīgais princips, no tā, ko tu no kā tu baidies, tas nostrādās tavā dzīvē. Tāpēc Dieva vārdā, kas ir rakstīts? Dievs mums nav devis bailības garu, bet spēka, mīlestības un savaldības, jeb tulkojumā skaidra prāta garu. Pie skaidra prāta esi, ja? Nepieņem mājas un bailes. Nost sātana ar saviem ieročiem. Vēl kas notiek, ja? Tātad skaties. Tādā gadījumā pamostoties, sagraujiet šo sapni ar Jēzus Kristus asinīm. Atkārtojiet to vairākas reizes, līdz jūsu garā atnāks pilnīga pārliecība, ka ļaunums ir atkāpies. Sasaisti, salauž šī sapņa, seka savā prātā. Lūdzies mēlēs, uzvar un izār to, un brīvību miers atnāks. Sapņi no Dieva vienmēr ir konkrēti, nes noteiktu mērķi, noņem pārklāju, jeb plīvuru no acīm un dara domāšanu brīvu, ka tu vari izprast un saprast, kas tas ir. Sapnis no Dieva var atnest ne tikai dievbību, un viņš nevis ne tikai dievbību, bet sapnis no Dieva var atnest mieru, dievbību, ja, izpratni, bet ne šausmas, ne kaut ko briesmīgu. Ai, ārprāts, ārprāts, kas un tagad notiks, ja? Tas ir jāsaprot. Vajag, to vajag pieņemt savā dzīvē, pieņemt un saprast. Un ja kaut kādi sapņi nāk negatīvi, vajag nākt pie garīga audzinātāja, ja? Vajag nākt pie mācītājiem, un viņi tevi izskaidros un paskaidros un aizlūks par tevi. Vēl izskatīsimies vienu lietu, durvis, pa kurām atnāk dēmoniski ietekme. Tā ir elgdievība. Tā ir elgdievība, un tev tas ir jāzina, un tev tas ir jāsaprot, un tev ir jāsaprot, ka elgdievība tās ir durvis, lai velns varētu darboties tavā dzīvē. Skaties, kas ir elgs? Elgs ir viltus dievs. Nevis dievs ar lielo burtu, bet dievs ar mazo burtu. Lieta vai attēls, ar kuru cilvēks aizvieto patieso dievu radītāju. Paklunīšanās elkiem. Tās var būt ikonas. Cilvēks var būt elgs. Tavs ego var būt tavs elgs. Varbūt modīgi ģērties, tas var būt tavs elgs. Darbs var kļūt par tavu elku, ja? Ļoti daudzas lietas. Pat mācītājs var kļūt par tavu elku. Baznīca var kļūt par tavu elku. Sportisti, mode, ja? Dziedātāji var kļūt par tavu elku. Ļoti daudz lietas ir, kas var kļūt par taviem elkiem. Tavu nodarbošanās, kur tu uzskati augstāk par Dievu, ja? Tā var kļūt tev par elku, ja? Par to ir jāpadomā. Tātad elks tā ir jebkura lieta vai būtne, ko cilvēks apveltīja ar pārdabiskām spējām, kuru patiesībā tai nav. Bet viņš to, nu, viņš viņu dievišķo, dievina, ja? Elkdievība savā būtībā ir radības pielūkšana, bet ne radītāja, ja? Mēs visi pielūdzam radītāju, kas radīs debesis un zemi. A kā cilvēks pielūdz naudu, pielūdz savu mašīnu, o, kāda forša mašīna, ja? Pielūdz sievietes, ja? Kāda sievietes var pielūgt vīriešu, o, vīrs, šis vīrietis ir mans elgs un tā tālāk. Ļoti nopietni. Ja, tātad, Bībele dod īsu, bet ļoti skaidru elku pielūdzēju aprakstu. Kur tas ir rakstīts? Romiešiem 1. Nodaļa 25. pantā. Tur ir rakstīts, ka viņi dievišķo patiesību apmainījuši pret meliem un sākuši dievināt un pielūgt radību, atstājot novārtā radītāju. Tātad, pats Dievs, tas kungs, runā par to, ka viņš ir greizsirdīgs uz visu, ko mēs varam savā dzīvē mīlēt vairāk nekā viņu. Padomā, ko tu savā dzīvē mīli vairāk nekā viņu. Pat tavi bērni var kļūt par elkiem.
Tas ir nopietni. Viss, ar ko varam aizstāt Dievu, visu, ko stādam augstāk par viņu, Dievs to nosauc par elku. Un kur tas ir rakstīts? Otrā mūzes grāmatā, 20. Nodaļā, no 3. Līdz 5. Pantam. Kas tur ir rakstīts? Tev nebūs citus Dievus turēt manā priekšā. Netaisi sev elka tēlu vai kādu atveidu, nec pēc tā, kas ir augšā debesīs, nec pēc tā, kas ir virs zemes, nec pēc tā, kas ir ūdenī zem zemes. Nezemojies to priekšā un nekalpo tiem, jo es, tas kungs, tavs Dievs, esmu dusmīgs Dievs, kas tēvu grēks pie bērniem piemeklē līdz 3. Un 4. Augumam, tiem, kas man ienīst. Nu, kā tu var teikt, kā es šodien varu paklanīties alkiem, nekalpotiem, nezemojies to priekšā. Un, piemēram, ir kaut kādi mūziķi, kas ģērbjās konkrētās drēbēs, viņiem varbūt tās ir kaut kādas konkrētas rotas lietas, vai viņu īpaši frizūru tais, tu esi ieraudzījis, ka viņš tāds ir, tev viņš ļoti patīk, un tu taisi viņam pakaļ. Tu ģērbies kā viņš, tu runā kā viņš, tu klausies to mūziku, ja? Nu, kaut ko dari, ja? Pirmam, kādam elks var būt alus, tev ļoti garšo alus, un tu bez viņa nevari, un tu alu noliec augstāk nekā Dievu, tu nevar bez viņa iztikt, ja? Tu it kā nāc draudzē, bet saka, alus, tas ir viss, tas ir elks. Nezemojies viņa priekšā, nekalpo viņam. Tiec vaļā no tā. Ko tu mīli? Saka, jā, es esmu atdevis savu dzīvi Dievam, bet tu nevar tikt vaļā no alus. Nu, tas ir absurds, ja? Tāpēc, dārgais draugs, tev ir jāsaprot, Dievam nepatīk, viņš ir greizsirdīgs, tā ir negantība, ja tev ir elks. Elks var būt tavu bērni, kad, nu, tev ir visu laiku, jā, bērni un bērni un visur bērni un jāk tikai bērni un bez bērniem nekas nav un man ir bērni, ja? Un tu noliec bērni augstāk par Dievu. Jā, mums ir bērni, mēs rūpējamies par viņiem visu, bet viņi neaizvieto tev Dievu. Viņi nav augstāki, ja? Tas ir nopietni. Tieši tāpat tās darbs var būt elks, ja? Jebkas. Tas ir svarīgi. Tātad ir svarīgi. Kas ir jālaiž savā sirdī un kas ir jātur savās rokās? Sirds vai rokas? Tātad, vīrs, sieva, bērni, īpašums, Kristus, karjeri, ja? Kam ir jābūt tavā sirdī? Kristum ir jābūt tavā sirdī. Protams, no, nu, tā, kā tu strādā ar savām rokām, ja? No tā ir atkarīga tava karjera. Vai īpašums, ja tur kartupeļi jāstāda, vēl kaut kas, ja, vai nu, attiecības ar vīru, sievu un bērniem, viss ir kārtībā. Bet Kristus ir sirdī, viņš ir primārā vietā. Protams, tu rūpējies par bērniem, tu man apmazgā, apģērbi, viņus izskolo, viņus, ja, tu tur, un tam līdzīgi. Mēs neko neesam novārtā, bet Kristus ir sirdī pirmajā vietā. Velns vienmēr uzbrūk Dieva pozīcijai cilvēka sirdī. Velns vienmēr uzbrūk. Tev ir jāsprot, ka ja tu sirdi ielaidīsi Kristu, velns sāks uzbrūkt tev. Ja cilvēks patiesi mīl to kungu, uzticas viņam, liek savā dzīvē Dievu pirmajā vietā, viņš pastāvīgi tiks pakļauts dēmoniskajiem kārdinājumiem un vilinājumiem dalīt Dievu prioritāti ar vēl kādu vai ar vēl kaut ko. Viņam būs, un tā, redz, šeit ir dot cilvēkam izvēli. Tu var izvēlēties, vai tev Dievs pirmajā vietā, vai vispārējais. Un tev ir jāmācās sabalansēt, tev ir jāmācās tas darīt, un to tev iemācīs tavs garīgais audzinātājs, kurš ir izgājis savu šo procesu, un viņš parādīs tev, ka nevajag būt galējībās. Nē, neko tagad nevajag, tikai Dievs visur pirmajā vietā. Dievs no rīta, Dievs pusdienā vakarā, nu, es ar ģimeni vairāk nekur neeju, ja? Trauks mājās nemazgāju, ja? Nemācos, ja? Profesiju neapgūstu, ja? Neko nedar Dievs pirmajā vietā. Tas ir aplam. Tas tā nav. Dievs ir tavā dzīve, bet tev ir arī cita dzīve. Ir jāmācās balansēt, ja? Tātad, elkdievības būtība tā ir paļaušanās uz jebko, kā uz problēmu risinājumu līdzekli. Tu var paļauties cilvēku, atnāks kā cilvēks atrisinās visas lietas. Atnāks mācītājs visu atrisinās, ja? Nē, dārgais draugs, Dievs tavā dzīvē atrisinās. Tev jāiemācās sabalansēt tās lietas, ja? Cilvēks, mēs nepaļaujamies uz cilvēkiem, mēs uz Dievu paļaujamies, kas lieto cilvēkus, ja? Elks, tas ir tas, ko
Cilvēks uzskata par galveno, kas ieņem pirmo vietu viņa sirdī, no kā viņam ļoti grūti atteikties. Elks var būt tavs egoisms, tavs ego, tava miesa, tavs neapgriezītais raksturs. Tas arī var būt elks. Ļoti grūti atteikties. Ja? Par elku skaitās arī tas, kas cilvēkam ir visdārgākais, kam viņš veltīja daudz laika un kādēļ ir gatavs daudz ko ziedot. Kāds kalpo naudai? Daudzi nezināšanas dēļ domā, ka elkdievība tā ir statuju, dieva attēlu un tā tālāk pielūkšana. Tomēr par elku var kļūt darbs, nauda vai kādas citas vērtības. Tātad viss, kas cilvēka dzīvē var stāvēt pirmajā vietā, ieņemot slavas un goda piedestālu, kam ir jāpieder radītājam. Mēs jau par to runājam. Ja? Tātad tu vari pārskatīt savu dzīvi, vai Dievs tev ir pirmajā vietā. Jo mēs runāsim par to bieži, jo mums ir jāsaprot, kas tad ir elkdievība. Dievs nekad neļaus nesodīti... Atvainojos, pielūdzot elku, cilvēku līdz ar to izsauc Dieva dusmas, kad tu noliec elku pirmajā vietā nekā Dievu, tu izsauc Dieva dusmas, un viņu dzīvē tad atnāk problēmas, ja? Ja tu netiec galā ar problēmām, tev nesnāk viss krīt no rokām ārā, un tu saki, kur tad ir tas Dievs, nu kur tad ir? Varbūt tu iz elkus pielūdz, varbūt tu iz dzīvā Dieva draudzē, bet tu kalpo elkiem, tā arī var būt. Dievs nekad neļaus nesodīt, atdot prioritāti, kas pieder tikai viņam, tāpēc katrs cilvēks, kuram dzīvē ir elki, pieredzēs, ka tie cietīs sakāvi. Elkdievības dēļ cilvēks attālinās no Dieva un atvers demoniskai ietekmei. Tas ir nopietni. Bet ko tie upurē ļauniem gariem un ne Dievam, tas ir rakstīts 1. Korintiešiem 10. Nodaļā 20. Pantā. Skaties, elkdievība tas ir līdzeklis, ar kura palīdzību cilvēki cenšas iegūt pārdabisku spēku vai atrisināt savus problēmas. Pielūdzot elkus, cilvēks pielūdz ļaunos garus. Saproti? Bez tam elku pielūdzēji apzināt vai nē, sponsorē sātanu. Nopietni? Kāpēc? Tādēļ, ka pastāv vesela mainticīgo cilvēku muļķošanas industrija. Viņiem pārdod svecītes, horoskopus, loterijas biļetes, amuletus, talismanus, kurus iegādājoties cilvēki sponsorē šīs pasaules dievu sātanu. Velnu, kurš ir apžilbinājis viņu prātus, ja tev mājās būs šitāds akmenis zilā krāsā, bagātība atnāks tavā dzīvē. Nopērci viņu! Kas tas ir? Elkdievība tā ir. Nopietni. Lai ar savu dzīvi varētu izpatikt Dievam, iegūt viņa aizsardzību, mums jāpielūdz tikai tas kungs, tikai viņš. Dieva pielūksmi izpauž ne tikai dziesmās, slavēšanā, dzejā, bet pirmkārt tā ir viņa gribas atzīšana, cilvēku glābšana, uzmeklēt un glābt pazudušo. Kad izvēlamies viņa gribu sev, tad patiesībā pielūdzam Dievu. Ko tas nozīmē? Tā, ka tu izvēlies evanģelizēt, tā, ka tu izvēlies kalpot lūgt par kādu, tā, ka tu izvēlies kopā iet ar Dievu, tā ir tava pielūksme, tava darbība, ko tu dari Dievu labā, tā ir pielūksme. Tu pielūdz Dievu, dzīvo Dievu savā īstenībā. Tātad. Kad izvēlamies viņa gribu sev, tad patiesībā pielūdzam Dievu. Arī tad, kad tu atveries un saki taisnību, un atveries un prasi, un jautā, un meklē, ar to, ko tu dari, tu parādi, ka tu pielūdz Dievu. Atrodoties Dieva gribas centrā, mēs nekad nebūsim slimi vai demonizēti, ja tu esi Dieva gribas centrā, jo Dievs parūpēsies par tavu veselību. Nebūsim nabagi un vientuļi, tāpēc, ka pats Dievs stāv par mums un to ir svarīgi. Ja tev šodien ir problēmas, tad paskaties, vai tu esi Dieva gribas centrā. Uzdod sev tādu jautājumu. Kad mēs liekam Dievu pirmajā vietā savā dzīvē, tad iegūstam aizsardzību pret ļaunprātīgajiem, ļaunajiem gariem un dēmoniem, kas stāv aiz katra elka. Tie maskējas aiz tipiskām ikdienas problēmām vai cilvēku vājībām,
Tomēr tas viss izklīdīs kā dūmi, kad lielais Dievs, kurš atrodas uz mūsu sirds troņa, ar savu lielumu piepildīs visu mūsu dzīvi. Tev šodien vajadzētu uzdot jautājumu, ja tev ir ceviši hronis, tu slimo, tev pastāvīgi ir kāds skaits, jautājums ir, kam tu kalpo? Tev vajadzētu to izprast, kam tu kalpo? Ja tu kalpo kungam, viņš parūpēsies, nevar būt tā, ka tu kalpo pie Dieva, viņš tev ar slimībām, na tev šitā. Ak, tu man kalpot grib, da na tev tā. Nekad tā nav. Tāpēc, dargais draugs, tev ir jāsaprot. Durvis, pa kurām atnāk dēmoniski ietekmi, pārbaud savu dzīvi, varbūt tu elkiem kalpo. Un tas ir svarīgi, ja? Kungs negrib, ka tu kalpo elkiem. Jo tagad tu kalpo elkiem, tu grēko, rezultātā tev neatnāk svētība, tev atnāk problēmas. Tāpēc vēlreiz atkārtošu to, tas ir ļoti svarīgi. Es ieraudzīju šeit, tiešām. Atrodoties Dieva gribas centrā, mēs nekad nebūsim slimi vai demonizēti, nebūsim nabagi un vientuļi, tāpēc, ka pats Dievs stāv par mums. Lūk, tāda ir 7. Daļa, 4. Diena. Es domāju, ka tu varētu pārbaudīt savu dzīvi un pastīties, vai tev nav elki pirmajā vietā. Lai tu varētu atzīt, nožēlot, atteikties un ieaicināt Dievu atjaunot derību, lai Dievu svētību atnāk par tevi un par visu tavu dzimtu. Lai Dievs tev svētī, uz tikšanos nākošajā stundā!